Šodien atnāca tāda maza paciņa no Ķīnas un tūlīt vērsim vaļā. Tā tad nāca ar Čainas postu tieši 3 nedēļas, ne dienu vairāk. Ļoti ātri strādāju, sūtīts bez izsūtīšanas numuru, kas mums aizmugurē. Electronic products un $6. Vēram vaļā un skatāmies, kas mums ir iekšā. Tas nē. Skatāmies iekšā 2 lāzeri. Piu. Tātad iepakots. Nu, ko tur var vēlēties par cenu nedaudz vēlāk pastāstīšu. Tātad tika pasūtīti 2 zaļi lāzeri. Nu tā, nav salausti. Nu, viss kārtībā viņiem ir vienā vārdā sakot. Tātad, kas mums te rakstīts? Tā bīstams dzīvībai, made in China. Izejas jauda 5 mW. 3. Klases lāzeris. Nu tā, tas paidās. Nu to jau ieliksim baterijas un apstīsimies, kā strādā. Tātad abi ir zaļā krāsā. Tā, par cenu. Maksāja viņi $3.20. Gabalā tātad kopā $6.40. Tādēļ ieliksim baterijas, apstīsimies, kā strādā. Atsevišķu video nav jēga, tad taisīt holograma kaut kāda. Tā jau spīd. Aizskalēsim un skatīsim. Tā strādā viss normāli, spīd ļoti, ļoti labi. Nu, dedzināt caurumus ar viņu nevar, pārāk maz jaudas. Bet var redzēt, ka spēcīgs. Tātad ieliksim baterijas otrā, skatīsimies, kā strādā otrs. Tā viss normāli un šitas spīd tikpat jaudīgi. Tā, tādi mums 2 lāzeri. Tātad, kā jau teicu, tā var redzēt, ka viens spīd nedaudz stiprāk, bet iesildīsies un spīdēs vienādi. Es vismaz tā domāju. Tā, nu ko vēl par viņiem pateikt? Bija pirkti gandrīz vislētākie no eBay. Links kā vienmēr būs aprakstā. Tā. Un tā mēģināsim nofilmēt, kā izskatās tumsā. Nu tā, tikko redzējām, kā spīd tumsā, viss strādā lieliski. No šī pārdevējas jums ieteiktu pirkt. Tātad, kā jau teicu, links aprakstā. Paldies visiem par skatīšanos, spiežat laiku, sekojiet draugos, abonējiet manu kanālu. Atāt!